Līdz oktobra sākumam Latvijas austrumu pierobežā vēl turpinās valsts aizsardzības mācības Namejs. To aktīvā fāze sākusies 17. septembrī un ilgs līdz 2. oktobrim. Mācību mērķis – pārbaudīt un pilnveidot Latvijas nacionālos kolektīvās aizsardzības plānus. Par šo mācību nozīmi, apjomu un norises vietām šorīt plašāk interviju ar Nacionālo bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Labrīt! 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 Iesākumā mēs tomēr vēlētos vajadzētu par šo incidentu, kas ar bezpilotu liberātu jeb dronu noticis ir iepriekšējās dienās, burtiski nedēļas nogalē, kā jau ziņojām, tas ir pazaudējies, sakari pazaudēti, un iespējams bija runa, ka varētu būt nosēdies Krievijā. Vai jums ir kāda jaunāka informācija, vai tas ir apstiprinājies, vai kaut kāda apusēja, varbūt informācijas apmaiņa arī ar Krievijas puses šajā saistībā ir notikusi? Nekāda informācijas apmaiņa Krievijas puses mums nav. Un nav notikusi, vismaz man tāda informācija nav saņemta no ārlietu ministrijas, jo mēs neuzturām bruņoties spēki nekādas sakars ar Krieviju. Šajā sakarā es vienkārši gribu informēt, ka mēs ļoti aktīvi izmantojam dronus jau vairākus gadus, it sevišķi Latvijas pierobežā, lai nodrošinātu visus nepieciešamos faktu konstatāciju, kas ir nepieciešama, lai nodrošinātu mūsu valsts aizsardzību. Un ja ļoti intensīvi eksploatē kaut kādas tehniskas ierīces, tad, protams, ir neizbēgami, ka notiek arī šāda veida incidenti. Un šis fakts dotajā momentā tiek ļoti spēcīgi un dziļi analizēts. Iemesli, kāpēc šāds fakts ir noticis, ar vienu mērķi, lai uzlabotu tehnisko stāvokli. Bet nu tad iemesli ir tehniski iemesli, cilvēciski iemesli, vai tur var būt gan tas, kas ir tas, ko tieši jāmeklē šajā izmeklēšanā, kas ir tas mērķis, pie kā nonākt? Kāpēc abi jāmeklē, abi. Bet uz doto momentu lielā mērā mēs esam jau konstatējuši, ka tie ir tehniskie iemesli, un mēs sazināsimies ar ražotāju, lai pēc iespējas dziļāk izpētītu, kādi bija šie tehniskie iemesli, un lai nodrošinātu šī drona uzlabošanu. Sakiet, lūdzu, arī par šo dronu runājot, vai tā atmiņā gadījumā nav, tā atmiņa nav saturējusi kādu informāciju, kura nonākšana jebkurās svešās rokās, kur nu vēl Krievijas rokās nebūtu vēlama, vai varētu pat būt bīstama? Šis drons netiek izmantojis atmiņas failus vai kaut kāds specifisks ierīces, šis drons nenesa. Šis drons darbojās tieši raidēt online, viņš nodeva informāciju uz konsoli, kas bija operātora rīcībā. Uh-huh. Un vai dronu izmantošanā tiek apsvērti, kopumā vispār tiek apsvērti visa veida drošības aspekti arī tādi, nu, ka citas valsts var pārtvert tām tuvumā esošos dronus? Redziet, zinātne un tehnika attīstās tik spēcīgi, ka ideālu šādu aparātu nav iespējams izgatavot. Ja jūs izgatavosiet šodien kaut ko ļoti efektīvu, tad tas nozīmē, ka arī pretdarbība attīstīsies un jebkurā gadījumā tiks izveidota kaut kāda specifiska ierīce, kas atkal nodrošinās. Tā ir nemitīga evolūcija gan civilajā pielietojumā, gan arī militārā pielietojumā. Instalācijās vai arī ierīcēs. Nu, droši vien tāpat kā ar hakeriem un kiberaizsardzību vai nezinu, raķetēm un pretgaisa aizsardzību tieši tā, viena sfēra seko otrai. Bet, ja mēs pie mācībām Namejs atgriežamies vēl par šo mācību vērienu runājot, tā, es saprotu, ir tā diezgan plaša, gan pašmāju, gan arī sabiedroto spēku iesaistoša mācību tad sadaļa. Cik liels tas mērogs ir, ieskicējot lūdzu? Principā mērogs ir ļoti liels. Šīs ir lielākās mācības, ja vingrinājums gada griezumā. Mēs to atkārtojam katru gadu, un tas galvenais mērķis ir līdzās militārai sadaļai trenēt mūsu Latvijas sabiedrību, valsts struktūras, nevalstiskās organizācijas, privāti uzņēmējs, lai nodrošinātu šo te galveno mūsu jēdzienu visaptvarošā valsts aizsardzību. Un kā jūs jau minējāt, no 17. septembra tagad mums ir lauku mācība, jeb lauku fāze, kur īstenībā jau vairāk bruņoties spēki atrodas ārpusē savām bāzēm un poligoniem, bet šī fāze arī ir ļoti intensīva un aktuāla ar to, kad tiek lielākā mērā iesaistīta gan pašvaldības, gan citas civilās struktūras un īpaši valstiskās struktūras, kura mēs principā trenējam būt ļoti efektīvi lielā kopumā vienā komandā. Pašvaldības, jūs minējāt, privāti uzņēmēji, nevalstiskais sektors, diezgan daudz šo sadarbības partneru. Kādā veidā tas notiek? Vai tie tādi arī uz negaidītību, uz pārsteigumu momentu, vai tas viss ir ļoti plānots, saskaņots?
iepriekš, nu nav tā kā bruņotie spēki klauvē pie durvīm kādā pašvaldībā un pārbauda reakcija, kas tagad kā notiks. Kā tā sadarbība pastāv? Mūsu mērķis nav noķert, ka kāds nav sagatavojies vai kaut kas tam līdzīgs. Mēs strādājam pie kopīga scenārija un mēs kopīgi arī trenējamies un mācamies. Arī paši tie dalībnieki izstrādā tās, nu piemēram, problēmas vai uzdevumus, kurus viņi ieliek scenāriju un viņi grib paši trenēties. Tas ir mūsu galvenais mērķis, viņi jau arī ir atraktīvi. Gribu atzīmēt to, ka pirmo reizi mums ir integrēts tieši mācību scenārijā un viņi aktīvi darbojās civilās aizsardzības operacionālās vadības centrs. Mums ir visas pašvaldības visā Latvijā, viņi izstrādā un nodarbojās ar tiem jautājumiem, kas ļoti aktuāli, ko viņi risina un es cerams, ka nenāksies viņiem to risināt konvenciālā gara darbības laikā civilās aizsardzības komisijās. Un tas ir tas pats galvenais. Privāti uzņēmēji mums nodrošina visu nepieciešamo, ja nu gadījumā nevajadzēs mobilizēt transportu, materiālu pārvietošanu vai arī kādu citu veidu atbalstu, piemēram, bēgļu organizēšanu, pārvietošanu. Tas ir tas teorētiskais koncepts, bet šo mācību konkrēti ar piemēriem varbūt pailustrējam šo mācību norises laikā, kā privāti uzņēmēji iesaistās. Arī šo pašu transportu, piemēram, šur tur nodrošinot? Vai... Tieši tā, viņi nodrošina transportu, nodrošina pārvadājot, piemēram, betona konstrukcijas vai arī citu veidu materiāls, un to noteikti ir redzējuši mūsu iedzīvotāju uz ceļiem pārvietojoties, un mēs arī mēģinām tos demonstrēt un parādīt, un arī mūsu karavīri zemsargi trenējās kopā ar privātu uzņēmēju. Vēl par plānošanu runājot, sakiet lūdzu, kādi ir, iespējams, rakstīti, nerakstīti likumu komunikācijā ar kaimiņu valstīm gatavojoties mācībām? Vai kaimiņu valstis ir jābrīdina par šādām militārām mācībām? Ir pieredzēts dažkārt, ka viena valsts paziņo par mācībām, otra kaimiņu valsts atbild ar pret atbildam par mācībām? Ir Ženēvas konvencija un tur ir noteikts, pie cik liela skaita mācību dalībnieki ir obligāti jāpaziņo daudz laika iepriekš. Piemēram, ja tās pārsniec 12 tūkstoši, tad tā ir obligāta prasība, ko principā visas valstis cenšas ievērot. Dažas valsts, protams, tur mazliet mānās, sadalot kaut kādas tur vingrinājumus un tā tālāk, bet tas nav mūsu ceļš, mēs esam godīgi un tādā veidā mēs strādājam. Gribu arī atzīmēt, ka šoreiz mums vingrinājumā ļoti aktīvi piedalījās mūsu kaimiņi, lietuvieši un igauņi, deleģējot savus pārstāvjus, un tādā veidā viņi īstenībā trenēja arī savu valstu atbalstu, un mēs sinhronizējām un kooperējāmies tieši, lai satrenētos un šī vadībā, ja gadījumā tas būtu nepieciešams. Bet nu, par austrumu pusi runājot nekāda īpaša brīdināšana, ņemot vērā, es saprotu, ka virs 8000 dalībnieku šajā situācijā ir, tad tīri formāli nekas jābrīdina nav, nu, priekš Latvijas mēroga gan, it kā, protams, kā jūs teicāt, vērienīgākās, lielākās mācības, kas notiek. Jā, un mēs arī principā nedzamies, ka jābūt ir kaut kāds rekords, piemēram, 100 tūkstoši piedalās vingrinājumu. Tas nav mūsu mērķis. Mūsu mērķis ir trenēt visu Latvijas sabiedrību. Tas viens no galvenajiem mērķiem bija Namejā. Mēs principā savus militāros taktiskos uzdevumus trenējam arī citos vingrinājumos katru mēnesi, un to noteikti ir Latvijas iedzīvotāji ievērojuši. Nu, un runājot varbūt par nākamā gada budžetu, šodien arī valdībā šo sāks skatīt, varētu jums jautāt par NVS vajadzībām Latvijas drošības stiprināšanai, kādas ir prioritātes, vēlmes, prasības? Nu, prioritātes mēs ļoti bieži runājam. Tā ir pretgaisa aizsardzība, tā ir raķešu artilērija, tās ir dažādas tendences, kas ir nepieciešams, lai uzlabotu mūsu taktiskā spējas tieši sauzemes spēkos. Un te ir noteikti jārunā par bruņotajām platformām, mehanizētajai brigādē un pārējām zemesardzes četrām brigādēm. Un tās ir dažādas taktiskās lietas un bruņojums, kas ir nepieciešams, lai veiktu uzdevumus arī citos regulāros spēku. Veidos. Te ir tāda sajūta, ka jūs esat mierīgs sirdī, jo tomēr drošība iekšējā un ārējā un aizsardzība ir noteikti kā absolūti negrozām prioritāte, vai tomēr kā parasti ir lietas, kurām grozēs, ka gribi tik un tā nepietiek? Diemžēl es neesmu mierīgs, tāpēc, ka tās prasības ir daudz lielākas, un diemžēl tas laiks, kas ir
mums no neatkarības atjaunošanas ir kaut arī bijis diezgan ilgs 30 gadi, bet vienmēr finansējums nav bijis tik lielā mērā pietiekams, lai mēs sasniegtu šo te optimumu. Es nerunāju par maksimumu, es runāju par optimumu, un tur ir daudz iestrādes. Es arī neteikšu, kad es esmu pesimists saistībā ar nākošā gada un nākošo gadu budžetu, bet mums ir diezgan aktīvi un efektīvi jāstrādā tas, kas mums ir iedalīts, lai mēs viņu varētu par šo te iedalīto summu iegādāties pašu to optimumu, kas mums ir nepieciešams. Nu, vien būtisks vēl temats atgriežoties pie austrumu robežas, bet gan jau citā griezumā, nevis caur mācībām, bet caur hibrīdu apdraudējumu, kas no Baltkrievijas puses īpaši intensificējies pēdējā mēneša laikā. Un arī, protams, mēs zinām, ka bruņotie spēki ir ilgāku laiku jau arī ar robežsardzes kopā palīdzējuši Latvijas robežu drošību garantēt, nodrošināt. Cik jūs plaši esat iesaistīti un vai... Nu, tā kapacitāte, es pieļauju, ka nu, galīgi vēl nav līdz maksimumu izsmelta, bet kāda ir jūsu pilnvaras iesaiste un iespēja paplašināt vēl, teiksim, palīdzēšanu robežsardzē? Uzreiz varu nomierināt gan sabiedrību, gan arī iekšlietu ministriju, kad cik lielā mērā būs nepieciešams, mēs arī atbalstīsim valsts robežsardzi. Jo tas ir viens pamatu uzdevums aizsargāt un nodrošināt mūsu valsts aizsardzību. Pēdējos mēnešos mēs esam trīskāršojuši atbalstu valsts robežai. Robežsardzē sakarā ar to, ka intensivitāte kādā veidā no Baltkrievijas tiek pārkārta robeža ar šiem te nelegāliem imigrantiem, ir drastiski pieaugusi. Un tur ir vairāk iemeslu, mēs varētu tur skaidrot, bet tas nav mans mērķis. Mans mērķis ir to, ka es pārliecinoši varu pateikt, ka mēs nodrošināsim valsts aizsardzību un šai sakarā absolūti nebūs samazināta citas spējas, kas ir nepieciešams, lai aizsargātu mūsu valsts. Bet mums pietiek resursu. Bet praktiski uz robežas jūs vienmēr esat kopā ar kādu no robežsardzes, un respektīvi, ja jūs kādu vai noķerat, jūs nododat šo iekšlietu dienestam, nu, nav tā, ka gluži armija izpilda kaut kādas tiešās funkcijas robežas apsargāšanā. Mēs atbalstām robežsargus. Robežsargi, robežas aizsardzība ir galvenie, mēs esam palīgi. Tā kā lielā mērā mēs darbojamies kopā, un mēs kopā noķeram šos te nelegālos pārkāpējus. Paldies par jūsu iesaisti, paldies par gatavību vienmēr darīt galveno svarīgāko mūsu valsts drošības un neatkarības aizsargāšanā. Protams, arī paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies jums un paldies sabiedrībai par atbalstu. Jā, lai veiksmīgas mācības. Vēl līdz 2. oktobrim tātad turpināsies mācības Namējas Latvijas austrumu pierobežā, bet šajā rītā sarunājāmies ar bruņoto spēku komandieru Leonīdu Kalniņu.